Salaspilī pašā pilsētas nomalē rosās bariņš tā saucamo simtlatnieku. Viņi gatavo maukt trūcīgiem pensionāriem un tā esot motivācijas strādāt. Tā kā mūsdienīgu tehniku lietot nav ļauts, viss tiek darīts ar sentēlu metodēm. Cik ilgi tad šeit jau malciņu skaldiet? Otru mēnesi es tikai stāvu. Grūti vai viegli? Nav tik grūti un nav tik viegli, bet tomēr vajag strādāt. Pie maukas sagatavošanas nozīmē tie, kuriem esot grūtības staigāt. Lielākā daļa no 200 bezdarbniekiem, kur nodarbināts simtlātu stipendiātu programmā, vāc lapas. Taču savas pilieši ir arī radoši ļaudis. Tāpēc simtlatnieks strādā arī par Luksforu aizvietotājiem pie Daugavpils šosejas. Nav Luksfors uzstādīts uz Daugavpils šosejas un diezgan bīstams tās gājai pārējais, un kas sākās septembrī tagad skola. Un tā kā mums uzbūvēja Neste un Čizburgeru pāri ielē, tad izdomājam, ka uzliksim bezdarbnieks, lai viņi dežūrē un palīdz vismaz skolniekiem veciem cilvēkiem pāriet ielu. Jurijs, kurš agrāk strādājis par galdnieku, stāst, ka darbs nesot grūts, vien silti jāģerbis. Visvairāk gribētāji šķērsot šosei esot rīta pusē un pēcpusdienā, tad arī nāks likt lietā savu darba instrumentu. Tikko pieeja tuvāk pārējai, bremzē, laiž pāri. Ir, protams, neapzinīgie šoferīši, bet pārsvarā autovadītāji klausa. Slušoju, da. Grūtāk atrast darbu, kas nestu sabiedrībai labumu esot vasarā. Tāpēc izdomājuši tos, kuri sevi sauc par celtniekiem, piesaistīt bruģa likšanai. Savukārt tie, kuri nekad neko tādu nebija darījuši, veidoja apmalītas piemiņas vietā. Tiesa, ne visi bezdarbnieki ir apzinīgi. Katru mēnesi nāks atvadīties no apmēram 5 alkohola mīļotājiem, tāpēc iegādāts pat alkometrs. Es domāju, ka liela daļa no šiem cilvēkiem nekad tādu īstu darbu arī neatradīs. Kad aptuveni tie 30% būs tie, kas ir pazaudējuši tagad to darbu. Pārējiem tā attieksme jāmaina. Gada laikā Salaspilī simtlātu stipendiātu programmā nodarbināti vairāk nekā 600 bezdarbnieku.